saistās šo ēku. Viņi nopērk 856. Gadā un pārbūvē viņus apmēram 50 gadiem. Un kas mums ir unikāli, kad īstenībā tā kā viņa pārbūvē 50 gadiem, mums ļoti daudz kas saglabājies. Te, protams, ļoti daudz kas ir bijis. Nu, kā visās muižās viņa nacionalizēja 20. Gadā, te bija skola, standarts scenārijs. Protams, skola viņa bija maza, nu, tomēr šī vieta ir diezgan maza, protams, kādreiz bija daudz vairāk cilvēku. Un tad te viss iespējamais, te ir bijis slimnīca, te ir bijis kolhoza kantoris, te bija klubs, te bija kinoteātris, pasta nodaļa, naktsmītnes šoferiem, telefona centrāle. Nu, viss iespējamais, tā kā, nu, kultūras dzīves centrs, uh-huh. mazā ciemetņa vecmēmā, kas, nu, tā ir to māju krietni mazākā, es biju daudz vairāk. Tas tā kā viss tāds, nu, kultūras centrs viens vietājais bija, bet tad 90. Viņi privatizē, sākumā 43 īpašnieki. Nu, tad viņi dzīvoja katrs savā stūrī trietā, nu, trīs dažādas ģimenes, un tad nepārāk draudzīgi arī dzīvoja tie plāni, kad, nu, vai kaut ko visu kopā darīs un nesanāca. Apmira divi īpašnieki, principā, nu, jau aizgāja tajā saulē, un bērniem atiem nekas neinteresē, tā viņi palika pamesti īstenībā. Gan arī 10 gadus, tad mēs, nu, pirmo reizi 17. Gadu apstījās. Nu, te viss bija, nu, piedomāts, teiksim, Tu neko nedarīja ar īpašumu 10 gadus, kas noteikās. Viņš bija aizaudzis, te koki bija sagāzušies, un tā krūmi aizaugst, tā mums visi bija ieaugus krūmas kokos. Upi īsti redzēt, un nevarēt, arī viss bija džungļi un kārkli un ievas sauguši, un tad mēs tā pa lēnām, pa mazam stūrītam sākam tīrīt no iekšā arī sakārtojām, jo īsmā mēs žunikā, viņi ir tajos 100 gados, kas pagājuši kopš viņu, teiksim, nacionalizēja, ir ļoti maz sabojāts, kā saka. Maz remontēts, maz sabojāts, jo daudz muižu pie tā pati gārsene. Ja. Nu, gārsene reāli no vēstures kā viena podiņa krāsnes paliks, kas ir tā kā oriģinālā. Man liekas, tas arī viss no vēstures. Viss pārējais nomainīts, viss logi 30. Gados nomainīts, viss grīdes, viss tur īstenā gārsene ļoti izpostīja. Tur bija ļoti skaista, varbūt vecās bildes arī redzēt tādām interesantām to kariešas, karieta iebraukt, tur bija tas skaista ieeja, tāda gotiska, nu tāda, ne gotiska, bet tādā, nu, tiešām ārkārtīgi skaista, bet to visu nonesa. Skaisto kārmu ietā uzbūvē kabinetu un skatuvi. Nu, un tāds viss ir bojā. Mums paveicies, mums ir jau daudz, kas saglabājies. Varam iet iekšā uzmest akts. Tā arī kaut kādus minimālos uzkopšanas darbus. Jo, principā, tas mums pirmais pusgads, gads pagāja, vienkārši vācot tārā to visu vārklā, kas šeit bija. Nu jā, un tādā, nu, kā viņa ordinālās lietas var sākot no durvīm. Ordinālās muižu durvis. Tas filmēt varu? Jā, jā, duršu. Ordinālās muižu durvis. Vienreiz izstāst tikai pārkrāsos. Nav miljonu ceļas krāsas kārtu. Visu slēdzam, kur smuki strādā. Valsim, kā viņam aizslēdzam. Darbojas, nu jau, tieksim, uzreiz nāko tā muižu līdzīgi kartā. Un tālāk iekšā ir ļoti arī ļoti daudz saglabājas no tām vecajām lietām. Kādnes, lai tur kaut kāda detaļa trūkst, bet, nu, pārspalkuši, mēs zinām, kā viņas apjomā. Ļoti interesants kādnes, man bija tāds speciāli izlaik, lai ļoti... Jā, kaut kāda vieta bija uzdevums saskaitīt, cik trūkst. Jā. Nu, lūk, un jā, šeit arī, tieksim, kaut kāda vecie kaut kāda pirmās mūsu laikā pēdējās, lai es nomi kaut kā atklājas, tieksim, šī tādi ārkārtīgi vienkārši, tieksim, tad mēs vajadzētu, jā, tādas tā kā... Tā kā lāsīt, tā kā tās ļoti vienkārši stilizēt, bet, nu, reti, kur tās atradīs, jā, turbūt, ka ir greznās pilis, kur viss izlazinās, arī mums ir daudz, nu, svaļinās daudz lazinājumu, bet, nu, arī kaut kas krāsot, bet redzēt, to tā, tas viss jaunais lēnām nāk nost, tas ordinālais nāk atpakaļ. Durvis, jā, logi, teiksim, nepiemina ārā, mēs visi logi ir praktis visi ordinālais saglabājušies, pat ordinālais stikli un pašas rūtis, 50 gadu vecs. Daudos logos saglabājušās. Nu, jā, mums kaut kur grīdes ir kaut kur zudušas, palikuši vecie fragmenti, tie vecās grīdes fragmenti pārējais nomainītas. Tad tā kā krāsoja, tie matas nav netīstas. Melnais izrādās bija tad leģenda, ka šeit ir flīzes. Melnbaltas flīzes cilvēku atmiņās. Man flīzes šeit nevarētu būt. Izrādās, šo vecās grīdes bija uzzīmēts virsū. Kaši melnbaltas, tā kā imitētas. Nu, krāsošanas teikti, viņi dod ļoti daudz, ko panāsties. Gribas flīzes uzzīmēt flīzes, gribas koku uzzīmēt koku. Nē, mēs tad mazliet esmu tā apmēbelējušas, jo nekas no vēstures kā tādu nopalicis, teiksim, no mēbelē, no interjēru vispār nav nojausmas, kā tas izstījās, tāpēc, ka, nu,
citā mūžā no bagātības dievs redzēja, kāds bija tas interjers. Nu, mēs nojaušam, kāds viņš bija droši bagātīgs. Viņam patīk tāda bagātība ar daudziem gleznām un traukiem un mēdulēm. Nu, šī mums tāda improvizācija par tēmu. Tāpēc, lai man jau tukšas tautas, tad jā. Kaut kas izsolē, nopi atrasts, ārzemēs kaut kas tāpat uz vietas, kaut ko vienkārši uzdāvinums, visi draugi zina, ka mums tad... Tas ir tādi mūsu hobijs, tad kaut kāds vecas lietas mums ir vienkārši uzdāvinājums. Tas harmonijas, un tās mazās ērģelītes tās uzdāvinā, vienkārši atdevis savu vecstāvu draugs. Savu vecstāvu instrumentu. Jo, nu, viņam viņš nav vajadzīgs Rīgā, nu, mums noderēs. Nu, un jā, šī ir tāda mākslinieca, kas man vienu un visvērtīgākajām telpām, var teikt, un vienu un divām, es teiktu. Šeit ir Barona darba kabinets, vecajos laikos. Tā kā sākām tīri dzirnīgi tīklus, kaut kas sāka diršmosti. Tad viens, o, visi griezties gudumoti. 19. gadsimt gleznāmas griezties, un veicam ar izpēti. Tā redzētu arī sienā, tad stilizētu kaut kādu daudu, nu, to jau arhitektais, ja vajadzētu šeit, mēs vienkārši pabirdinājām. Cik nonāca, vienkārši neaiztikām, lai kaut ko mēs izlabojāt neauši. Tad biezam par lielu vietā, tad visur mēs baigi nemazgāt nebežam, tas ir īstenībā ļoti labi. Nu, un jā, te arī ordinālā grīda palikus lielākā daļa, tad redzētu ļoti daudz kāju, kas tajā iztaigāt. Nu, dažiņu skolas laikos te arī bija klases. Un kas te, padomu laikos, pat nezinu, kas te bija, nu, kaut kādas telpas, kaut kurā vienā bija grāmatadība, vienā bija kaut kas cits, bet šai telpai ir ļoti unikāla lieta, kas ir ļoti redkur. Sastopam, es nezinu, vai tas kaut kur ir redzējis tādu, pagaidā mūžās, kur es bijis. Tas ir šīm durvīm. Šeit mums ir seks individuāli tieši, kur es šīs mūžas pasūtītas, vai es nostāstīju uz Viedrē izgatavots. Tas tāds diezgan liels retums, tas tāds mūsu latums. Viņš gan nav super pilnīgs kaut kādā, nu, tur šim kara laikā ir kāds mēģinājis tur tikt iekšā, nu, slēdzam kaut kur zudas, nezinām, uz ceļos. Bet, nu, kaut kādi metānisi tie visi pārējuši. Un, nu, ir vienozīmes kājās kā slēdz, tā viss smuki, tā kā īstams liekam viss aiztaisās. Un tā tāda ļoti... Nē, es tev redzēju... Mūžās ir, bet... Pagājuši brīvdienas, jā, tikai es, nezinu, varbūt pēc fotogrāfiem es to atcerīšu, ka... Cešanā. Nu, zemgales puse kaut kāda, zemgales puse bija. Jā. To jau viņš, protams, nerādīja, te bija sejus, kur glabājās visa viņa bagātība, bet pati galvā bagātība, ko nedrīkstēja pazaudēt, tie bija dokumenti ļoti svarīgi. Jo bieži vien bija tā, ka mainījās varas, vajadzēja pierādīt savu augstdzimšanu. Un tā, nu, tad, kad bija šī kara laikā, te bija kara hospitālis, tad vācieši iedami prom bija aizslēguši to. Nu, tad ienāca sarkanarmieši, viņiem te interesēja, kas tur ir, nu, kam tad prasīs atslēgu, viņi pieliek un kaut kādu granātu vai ko uzpirdzina. Un tā tas stāv tagad. Pēc kara vajadzēja, nu, bija militāra mācības skolā, tad vajadzēja te gaisa šautenes un maskalības šautenes, un tad te viņas glabāja, un tad te bija trīs piekaramās atslēgas piekarinātas. Un tā mums te tagad tas stāv. Nu jā, šis tāds dekoratīvs. Bet labi, ka viņš palicis, un nav iznīcināts, un tās, tā, nu, plums ir būs. Jāmeklē kā, lai, teiksim, atjauno, jo, nu, tādas lietas tik retas, kad visam Latvijā pat grūtā tas speciāls. Es, teiksim, uzreiz pirmajā brīdī meklējot, nu, kas sāk domāt, ka būtu iesniegts projektu, un tieši to safe. Saprat, ka, nu, sarežģīgi būs vienkārši pat saprast, kas varētu palīdzēt, nu, atjaunot, lai, kaut kādu, nu, repliku uztaisīt, vai. Un tā labi uzreiz man nevarēja speciālis pateikt, tā kā, bet, nu, tas interesanti, viņš laika apkārtās noslēdumus interesants. Nu, protams, jā, redzēju grieslos, nu, vītrums šeit ir bijis, tāpēc, ka, nu, šeit vairs neviens nedzīvoja ilgu laiku, un tad kaut kāds jums tecēja, tad, nu, tas kas tāds pabēdīs, protams, vietā. Krāsni darbojas? Nu, šī, teiksim, ā, pa krāsni, tās jau ir padomu laikā būvētas, protams, te bija redzēt, bija podiņa krāsas vai kamīņa šeit bija kādreiz. Krāsnes šo mēs neesam reanimējuši, bet ir dažas kopālāk, nu, trīs sakārt, nu, tieši nav, mums ir viena, nu, tieši un tālāk to parādīt, mēs arī varam palikt, nu, vēl šeit dzīvot, vienkārši mums ir viss krāsnes, ir ūdens ievilts, tā kā arī ziemā var palikt, nu, tie ūdens jāsacinies, vai,
Nē, es savs. Nu, šis jau šo padomu brīnums. Nu, kā visu. No, tas arī īstenībā ļoti daudzās mežās ir... nu, daudzās nav saglabājušas tieši krāsas, jo plodiņu krāsas laiku nokalpo, viņas sāka domāt, jo tā. Un viņas arī nebija nevarēja piekurināt, viņas bija kārt vienkārši pārkurināt, viņas sāka plaisāt, teiksim, plodiņiem. Šuvis atnāca oļā, tad, nu, tās krāsas jāga maz. Nu, šitā lielā zāle, kas arī noteikti arī bija kā es tas māk ēdama zāle. Vakarā saules nuk iespīts, rīta tur, kur barēns strādā, tur ir gaišs, vakarā šeit ir gaišs. Nu jā, arī saglabājušies paneļi, grīdas vienžāli nav ordinālās, tās ir zudušas, bet jau arī padomu laikā mainītās, mēs tur jau sāku lūst, mēs gan to taisījām vaļā vienkārši izpētīt, nu, lai saprast, izpētas nolūkiem, kas mums īsti grīdām ir. Tas bija tāds arī viens no projektiem, mūžas tehniskā izpēta, bija arī mākslinieckā izpēta, arhitektoniskā. Nu, lūk, un jā, tie ir koka paneļi, kas minēja logi. Slēģi, un pat arī slēģiem saglabājas ordinālās krāsojumas. Daudzās muižās, tiksim, 19. Gadsimtā bija modē uzzīmēt kokus koka, tā saucās ādarēšanas tehnika. Tas ir ļoti daudzās muižās. Bet mums vismaz nav jākrāso krāsas, tiksim, kaut kas ir diezgan labi saglabājies. Un viņa jau visu tās mējās, viņa bija tik slinki. Krāsoja duris, un piemēram šim durim tās divām vairākām tā ir. Krāsot durvis. Slīgs mums laikam bija attaisa, ka varbūt viņas bija aizmiglotas. Nu, kantīt nav nokrāsot, tā ir. Palikusi kā viņa bija orģinālais krāsot, es vienas tā kāds mums bija beigīgi. Taisīja remontu, tur es biju cietrašs, man bija grūti attaisīt. Šeit kaut kāds viņas bija orģināli. Teiksim, šie te gan kastes, gan durvis. Es uzzīmēju virsū tā. Nu jā, teiksim, sievītām vienkārši tāda tā kā telpiņa. Ir kaut kādas lietas redzēt, nu tas tur galīgi dizaina elements neiederās, jā. Tā bija, tā kā vairāk īpašniektāji dalīja savas teritorijas. Viens dzīvoja tur, viens šeit, nu tā kā, nu, tās bija trīs dažādas ģimenes, trīs dažādas, tā kā, nu, mājasaimniecības, bet, nu, tā viņiem jautra gāja. Tur grieztos caurumu izzāģēt, tāpēc, kad šeit bija telpa, augšā bija telpa. Lai tiktu augšā, jā, kaut kādiem, caur citu īpašnieku koridori, tā kā, to neatļāva, nevarēja. Viņa augšā netiek pie savām telpām, izvēģē griestus. Bet nu, tāda milzīga kosdarba izdiet, un ļoti daudz tiešām tās ordinālas lietas palikušas. Teiksim, aiz tiem aizspiem, tur nevar apstīties, tur arī, teiksim, smuka zāle, nu, pabēdīgā stāvokļa tiesa. Tur var arī visi izglaznoti, griestas, sienas, tā kā koka imitācija uzzīmēt uz sienām. Tad tādiem vienkāršām metodēm mēģināja panākt bagātīgu efektu. Ā, īstenā tie paneļi arī ir... Viņa ordināli bija pelēki, tā kā pelēks marmors bija imitēts uzzīmēts, ir marmors ārkārtīgi dārsts materiāls. Uzīmē marmoru, darbi viņi bija kā marmoru paneļus. Tāda bija tā noma. Šitie kresli visi jauni, jā? Šis, tas ir, šis pirmām ir no šķokļu Ziedriem. Tādā bija tāds viens brīdis, kur izsolēs sekot līdzi. Kaut kādā veidā cilvēki nenosola. Nu, vai pa ļoti mazām naudām var nopirkt kaut kādas mērbeles. Mēs diezgan daudz tajā Zviedrijas Afrikā, mēs pa laikam skatāmies sekojumi, kaut kas parādās. Mums lielāka problēma izdomā, kā viņi dabūt no Stokholmas, kas ir Rīgas. Tad tas viss kaut kas tādas pielasītas. Lielākā daļa nevis tad to Zviedrijas izsoļu portālu dienu atklājuši. Sekojām līdz kaut kas interesants parādās, mēs nesola. Nā, tas ir pēdējā brīdī. Kops ir Rīgā pēc. Kaut kas no Facebooka atrasts šis skaps un Rīgā vienā dzīvoklī. Nu tā, lai vienkārši būtu tās telpas mazliet apdzīvotas, tā kā dzīvoklis izstāstījums. Tā lai būtu pilni tuši. Un jā, tas mūsu tāds privātais galšības un mierīgi dzīvot. Zīmā vasarā, siltums ir. Bet nu jā. Kādas, kurums nav īstā, šo arī iemantāja, ka tāpēc, ka ziemē ļoti diezgan problemāts šā tēlu piekurināt. Es nevienās, kā tam apaļām krāsni, tāpēc tam, nu, vicējušā barona laikos vai vecajos laikos, kad kurnēja podiņu krāsni, šeit bija tāpēc nekārši baltu vazētu podiņu krāsni, tāda vienkārši, nu, nekas milzīgs. Nu, tāds greznes bija nekārši parastā. Nu, tur bija, nu, stepā, es domāju, jā, kur ir ne. Muižās daudzā bija tā, ka, nu, baigi silts viņiem nebija izdiemās. Tas, nu gan.
Nē, es arī domāju, es ticamāk arī bijis, kā es ticamāk ēdam zāli, arī kaut kāda brokas, tur tā kā ēdam zāli. Jā, kaut kāda man stāstīja, ka viņi konservēja to otru stāvu un visi dzīvoja pirmajā stāvā. Nu, lai būtu sirdlēk. Jā, jā, tā varētu būt noteikti, jo augšā noteikti. Lai nekarinātu. Nu, un... Jā, es domāju, ka otrais noteikti bija tikai vasarā dzīves un tiem baroniem arī īstenībā bija Jelgava nams pēc nostāstiem. Es domāju, nu, tā ir, ka šis bija vairāk tā kā vasaras un uz ziemā, es ticamāk, tad vienkārši viņu uzturēja, lai viņi būtu. Daudz mums silta, nu, kalpotāji, es tā pieļauju, un, un es domāju, ka ziemā viņš šeit īsti tā kā nedzīvoja. Nu, ir tāda vasaras vairāk, ir pēc tā kā izprīdzi, nu, viņš un daudz varētu būt. Nē, teiksim, mums atdruši kaut kāds nākotnēm bibliotekas kaut kāds varētu būt stūrīts. Nu, vienīgi ordinārā, kas palikusi puse no krāsnes šajā talpā. Nu, tāds vienkāršs. Un tad puse mums saglabājas. Grīdas, jā, teiksim, tas arī ir pusē muišas apmēram vecās grīdas. Mēs vēl kaut kādā nebūt. Un nu, šeit tāds gaišas, smukas talpas, šeit noteikti barona un baronesas nu, guļamistras, gan viena, gan otra, ka arī mūsu privātā šorīt ir. Nu, skaisti skatu uz upi. Jā. Tev, protams, tie koki ir lielāks auguši. Mēs to lietu diezgan stipri patīrījām, lai, lai, nu, lai viņi saglabātu, tad trīs arbaužas divas dienas viņi frizēja. Nu, sasēja kopā, lai gadījumā kaut kas nenokrīt. Nu, tā diezgan daudz mēs te mēģinām šo, šo pavasaru pa kokiem palīdzēt. Vienkārši, nu, tā, lai neaiziet bojā, jo šitā lietā arī pēc vienu lietus. Vienkārši nogādās milzīgs zars, kad mašīna stāvē. Putis nedēļa atpakaļ jāņos. Un vēl mums ir roši sagājušies, tad tos mums ar tiem žēl nācās likvidēt. Vienkārši drošības dēļ, lai kaut ko neuzskrīt pašiem virsū. Nu jā, te kaut kādas, šeit tāda mini biblioteka. Ir saglātas grāmatas, lai vienkārši neaiziet postājums. Vienkārši visam apalpotu gāju. Nu, jā, kaut ko mēs ir nopirkuši arī. Patrāpās kaut kas interesants. Interesants kaut kādos arī jā, izsolēs vai antikvarētos tāds mazliet. Bet tā, vienkārši aprīkojumi. Nu, jā, te mums tāds sāpa redzēt šeit. Tā. Lielākā problēma, ka plaisas diezgan nopietnas sienās. Un pamati ir samērā bēdīgi, un tad mēs vienu projektu realizējam pagājušajā gadā. Vienu sienu salabojam, tad šogad uzvarējam konkursā. Nu, ir vēl no darbos. Vēl viena šogad labosim sienu. Nu, tad to, ka pie jums tu būs jāpienās, tur būs arī ļoti, ļoti jautri. Jo visas sies ir protezētas jau pēdējā pārbūvā izskatās. Nu, visi bija nozāģēti pēlē, principā, visi pieprotezēts. Nu, arī tas jau tā ir arī jau grietami ķirmis, ir mitrums bijis, kaut kādā brīdī jums nav bijis, tur vai tecējis ilgstoši. Un, ja mēs nebūtu jau te sākuši darboties, diezgan droši būtu tā, ka otrajā stāvā jau būtu iebrukuši vienā vietā grieznes. Viņus paspējām piebalstīt, jo saprat vienkārši sies nav. Nu, vienkārši turās uz godavās, tad dēļiem vienkārši sies. Mēs ātri piebalstījām, tad viņus mēs nu, būtu iebrukusi. Nu, kā viena lieta iebruktu, tad arī viss pārējais ķēdīt aiziet. Tādās mēs aiziet postā vienkārši sāk kaut ko precēt kaut kas. Mitrums ir lielākais ienaidnieks. Ja ir jums, tad tā ēka var stāvēt arī tūkši ilgus gadus. Tā, tāda mums viņa mazina. Otrajā stāvā, viņš tā nav ko īsti precēt. Viņš ir šobrīd daudz ar izdomāts. Tā zīmēs, ka ņēmām ārā tīrijā visas konstrukcijas taisījām vaļā. Kaut kāds grīdas ir ņemā ārā, ka šitā saprast kā tā, nu kā praukšā, tas viss konstruktīvi uztaisīts ir. Arī priekš izpētas, tad jā, tāda maza kompakta. Bet, nu, laika ir jāiegūt tāpat diezgan tās tenis. Ceļš tā, ja mēs teiksim šodien, tad bija tas pirmais, tā pāze, ka mēs to iekš tā uztaisēm, ka viņā ir, nu, vai es mums uzturēties, var dzīvot, un ir ko jau varu parādīt kādiem viesiem, Nu, tagad jau vasarājums lielākais darbs vienkārši apkārtnieks, tad visu laiku nedaudz mēģināt. Daudz cilvēku atbrauc pie jums? Nu, īstenā akcijas ietvaros diezgan maz, jo mēs esam tādā